pārvietošanos un vienmēr ir atradusies tirdzniecības krustcelēs. 13. Gadsimtā tā kļuva par nozīmīgu starpvalstu tirdzniecības ostu Hanzas Savienībā, kas deva iespēju augt pārticību Latvijas un Rīgas labklājībai. Arvien lepnāks kļuvis Pētera baznīcas smailas vērādes. Nu jau 7. Gailis ir ar zeltu klāts. Kuģu, ostas, Rīgas un Latvijas zelta vērādes. Šī vakara gaismas uzvedumā vairāk kā 200 lāzeru stari vērsīsies mūsu kaimiņvalsts Igaunijas virzienā. Thank you.